Igurs ir harizmātiska persona, kas uzbūvējis pirmo privāto mazbānīti Latvijā, raksta Kristaps. Nu, kā tu redz, bānītis stāv jau, redz. Jā. Igurs ir mēbeļu galdnieks un kokgriezējs. Mazbānīti viņš būvē kopā ar saviem mācekļiem. Vilcienam vēl vajadzīgs dzinējs un, protams, sliedes. Un tad tas vizinās viesus pa Igurda saimniecību. Bānītīm nosaukums ir Ronis, jo tāpēc, kā viens puisis uzvārdā Ronis, un viņš taisīja arī rasējumu visu to, un vēl ir otrs puisis ir uzvārdā Cielaus, un tāpēc uz bāniņa ir rakstīts arī, ka to ir pagatavojis Cielavu armiju. Igurs aicina apskatīt arī viņa amatniecības skolu, kas atrodas Valdemārpilī. Šeit amatu apgūst 36 mācekļi. Bānītis tap šī vietā, tieši šī telpā, jā. Un bānītim arī, lai bānīti uztaisītu, jā, mēs bijām uz lauksaimniecības muzeju un bānīti sapfotografējam un te pielikām pie skapjiem, lai vismaz, redzat, tā, to līdzību dabūt, jā, Kāpēc bānītis ir vajadzēja man tur būvēt? Jo Ārlavās ir 21. gadā gājis, 1921. Vācu laikos gāja bānītis tieši gar Ārlavas baznīcas, gan manas sēt kādu puskilometru. Un 35. bija pasažieru vilciens Roja, Valdemārpils Stende, kur gāja atkal pasažieru vilciens. Un viss tas bija maz bānītis. Un es ar šo te pasažieru vilcieniņu arī braucu uz Talsiem un savā laikā, kad es biju piedzimis. Igurs ar savām idejām prot aizraut cilvēkus. Arī man kaut uz īsu brīdi sagribas kļūt par viņa mācekli. Mācos virpot zīmuļa turētāju. Iesit to iekšu. Dziļi? Jā. Pagriez, ieiet centrē, griež, vēl stingrāk, lai neiznāk ārā. Mēs ieslēdzam iekšā. Kad tu paņem vienu skaidru, tu slidini visu šitā pirkstu. Kā tu ir paņēmis, lēn līdz galu. Dziļāk nebāži. Vienādi. Oi, labi. Galiņš te vēl nav. Kas mums tagad? Mums jāiztaisīt caurumiņš. Griez uz iekšu, uz otru pusi, uz otru. Pareizi. Tagad, ja paliek gluds, tad ņem nākošo. Šitāds ir švammīte, nespiežīta. Mums iet vai neiet? Tātad šito tu uztaisīji, tas ir tev. Paldies. Šitas atkal ir no man taisītais. Ar visu. Es saprastu, ka man ir kur tiekties. Jā, tev ir kur tiekties. Nu, un šis ir knaģīts, jā, ko arī uz virpus taisa. Kā aiztaisīt pakas ciet. Nu, tās ir miltu pakas, tas ir pipar un skanēlim un viss tam līdzīgi, ko es nopērkāt Santa Marija vai kā, es nezinu, kas tas ir, un tad aiztaisiet. Tas arī tev, kad tu atbrauc. Šī švilpē, lai mēs varētu sasaukties. Nu, un šitas atkal tādām mazām paciņām atkal. Tas ir brāķis, lai tev brāķis arī kāds lūdzu. Paldies par dāvanām. Man arī jums ir dāvana, dators. Un mēs varētu aiziet un apskatīties. Varbūt tās es jums arī varu kaut ko parādīt no savām prasmēm. Jā, labi. Igurs ir izskolojis daudz amatnieku. Kā viņiem iet un ko viņi tagad dara, to visātrāk var uzzināt kādā no sociālajiem portāliem. Piereģistrējam Igurdam e-pastu Apollo mājaslapā un uzaicinu viņu draugos. Varbūt sāksim ar to, kad sameklēsim draugos kādu no jūsu mācekļiem un uzaicināsim viņus draugos. Un tad varēsiet arī apskatīties, kas viņiem ir albumos, kādas bildes viņi ievieto. Karina Grimkofa. Tā ir Karina. Tā ir Karina. Tā tikko nolika. Viņai noteikti bilde būs iekšā jau. Karina patiešām ir ievietojusi internetā sava diplomdarba fotogrāfijas. Ja mums būtu kāda jūsu darbu bilde, mēs varētu arī tiešām ielikt viņu un tas būtu jūsu pirmais albums. Kāda mana bilde? Jā, varbūt internetā kaut kur jūsu darbu bilde ir pieejama. Ievadām meklētājā Google Igurda vārdu un nospiežam meklēt attēlus. Igurs ir populārs, atrodam daudz viņa bilžu. Šī bildē tas arī ir. Blakus prezidentam esat jūs? Jā. Es nezinu, vai tādu bildi var likt draugos.
Nu jā, te mēs redzam, ka jūsu bilžu ir ļoti daudz. Tagad bānīts ir. Jā, jautājums tikai, kuru no viņām izvēlēties, lai saglabātu. Bānīts, tas ir pat nagla. Nobeigumā vēlreiz parādu Igurdam, kā ieiet draugos un e-pastā. Ar pārsteigumu konstatējam, ka jau ir atnākusi pirmā vēstule. Vēstule ir no Edgara. Edgars Saško. Jā. Man zēlis jau. Un jautā, tas patiešām esi tu, Igurd, vai kāds jokus dzēna? Varam atbildēt. Protams, ka es. Šajā īsajā datorstundā nepaspēju Igurdam iemācīt daudz, taču esmu pārliecināts, ka turpmāk viņa labākie datorskolotāji būs Galdnieks Zeļļi. Ja arī Kalts un Ēvele viņiem dažreiz vēl neklausa, tad datoru viņi pagaidām noteikti pārzina labāk par savu skolotāju. Paldies, paldies.